un apliecināja radošumu tajā brīdī un laikā, kas notika, jo, piemēram, kā tapa dziesmas. Mēs 4 reizes apmēram bijām Barcelonā pie Kaspara mājās, kur bija dažādi dziesmu aizmetņi, un arī šis tas radās turpat uz vietas, bet tas īpašais, ko es gribēju pieminēt, ir tas, ka Renārs paralēli tam visam arī radīja tādas dziesmu vārdu idejas, un tad kad pirmā tā ideja tika izskanēja, mēs sēdāmies ap galdu, un ne tikai dziesmu radījām, mūziku radījām, bet arī teksts turpat uz vietas tika radīts burtiski dziesmas rašanās brīdī. Tā kā tas bija kaut kas, kas man liekas, prāta vētrē, vai nu sen nebija, vai vispār nebija bijis, un tas bija ļoti, ļoti īpaši. Tu vienkārši burtiski vari sajust to radošumu mirkli šeit un tagad. Nebija nekā, tad radās daži akordi, radās dziesmas melodija un radās arī paralēli klāt arī vārdi. Un tas varēja notikt pat stundu laikā, kad no nekā rodās kaut kas. Tas ir ļoti, ļoti, es novēlu katram to piedzīvot, ja tas ir ārkārtīgi patīkami un saviļņojoši sajust šo radošumu. Paldies, Mārim, aplaudēsim! Jā, paldies! Un mūsu dalībnieki gatavi spēlēt. Jā, esam gatavi Viktorīnai. Tad aiziet jautājumus jūs redzat arī lielajā ekrānā. Tātad, pirmais jautājums. Jūs arī jāspēlē, sakiet? Nē, jums ir jābūt ļoti klusiem. Labi. No kuras Latvijas pilsētas nāk grupa Prāta vētra? Var teikt mulsinošas tāds nepareizs atbildes, tā kā priekšā. Sakiet, no tās pašas pilsētas, kur violetais koris. Ja? Es tik metu idejas, ja? Vai dzīnta, vai jau sarkanē? Kurš es redzu arī tādu variāciju. Jūs varat mest kādas idejas, teikt nedaudz priekšā. Vai visi ir atbildējuši gan drīz? 73 ir atbildējuši pareizi. 6 domā, ka mēs esam no Liepājas. Un zināmā mērā? Tā. Jā. Arī tā ir taisnība, jā. Bet Jelgava ir pareizā atbilde. Mēs pasakām pareizās atbildes pareizi. Jā, viņiem parādās arī ekrānā. Visi jau redz. Kāds bija grupas pirmais albums? Jā. Pirmkārt, viņš bija foršs. Lielisks. Tā, bet ir jāsaka, jo es redzu, ka es pakomentēšu, ja? Tātad pirmais albums bija Viss ir tieši tā, kā tu vēlies, starp divām saulēm, Veronika vai Vairāk nekā skaļi. Jā? Jā, Andrej? Tā, 20. Jā, ir jau. Bravo. 21 pareizi atbildi. Malači, interesanti, ka uz Veroniku daudzi lika 37, bet pareizi atbildi Vairāk nekā skaļi. Jā, Malači, ejam tālāk. Kartupelis izvirzās vadībā, un Andrej, tu esi otrais. Ļoti labi. Kādā Dailes teātrī izrādē piedalījusies Prāta vētra? Sūļu ciema zēni, brīnišķīgā izrādē Silvija, ja, uz šo es gribētu likt akcentu, Putvēņi vai Šveiks. Un tā, 5 sekundes vēl atbildēja Silvija, jā, vēlreiz uz gribu. Vērtu uzmanību, es tik skaistu. Ir. 69 pareizi atbildes. Uz Putvēņiem arī jūs daudz likāt. Bet Šveiks ir pareizā atbilde, tas bija senos laikos. Andrej, tu esi pirmais, aplausi Andrejam! Kartupelis, stabili kvadrāts. Ar kura dziesmu Prāta vētra pārstāvēja Latviju Eirovīzijā? Šeit nu gan es gaidu 100% pareizes atbildes. Jā, tas bija Maybe, I'll Be Gone, Thunder Without Rain vai My Star. Jā, visas dziesmas ir ārzemju valodās. I'll Be Gone. Tas ir interesanti. Un tā, pareizi, Maleči, lielākoties pareizi. Jā, My Star ir pareizā atbilde. Jā. Andrej, turpina dominēt. Andrejs turpina, bet Kapeiks jau min uz papēžiem. Jā? Maisas kungs tas ir. Kādu vietu Prāta vētra ieguva Eirovīzijas dziesmu konkursā 2000. gadā? 1. vietu, 10. vietu, 5. vietu vai 3. vietu? Viņi vispār tika cauri pusfinālam. Nebija tajā laikā? Tiešām nebija pusfināla. Tajā laikā nebija pusfināla. Viņi ir tik seni, ja, ka tad vēl pat pusfināla nebija Eirovīzijā. Un tā?
Pareizā atbildē. 56 pareizas atbildes. Bravo. Paldies tiem, cik tur 8, kas mums vēlēja pirmo vietu. Paldies jums. Paldies tiešām. Jā. No Andreisa Kārli. Jā, tur buru. Kura no šīm dziesmām nav grupas Prāta vētra repertuārā? Lec, ja tikai uz mani tu paskatītos, zāles nav, paša darba. Uzmanība jautājumā. Kura no šīm dziesmām? Nav. Nav. Prāta vētras repertuārā. Tā? Zāles nav. Zāles nav. Andrej, bravo, joprojām pirmā vieta. Kas ir balvās, starp citu, sakiet? Kāds bija grupas pirmais albums angļu valodā? Four Shores, Among the Suns, My Star vai The Same Star? Jā, sakiet, tā balva ir, kā Renārs jau jautāja, Laura, balva ir kaut kāda mums? Jā, balva ir gan no grupas puišiem, gan no Tirdzniecības centra. Tas jau ir motivējoši, Tomas. Paskat, Among the Suns un My Star. Kā konkurē? Šeit bija sīva cīņa. Ļoti sīva cīņa. Andrejs aizvien pirmais. Andrejam ar Kurā kārti ir gadā sīva cīņa. iznāca albums 4 krasti? Kurā gadā, jā? Man jāatzīst, ka tas mans mīļākais Prāta vētras Man albums. jāatzīst, ka es nezinu, kurā gadā iznāca. Man jāatzīst, ka es zinu, bet nevaru teikt. 2002., 2004., 2007. vai 2005. gadā iznāca 4 krasti. Nu, redz, kā dalījās idejas starp 2004. un 2007. Bet izrādās 2005. gadā. Skatīsimies, vai Andrejs joprojām tur buru. Jā. Viņš Mīnus papēžiem Kārlis 481, 433. Wow, 7481, 7433. Ļoti ir sadalīts puiši vienkārši tur visas pirmās pozīcijas. Kurā valstī tika filmēts videoklips dziesmai Maybe? Aha. Francijā, skaistajā Spānijā, šarmantajā Itālijā vai Čehijā, kur alus garšo Kā hokejs. Nu, Andrej, tu zini? Nu, Francija, Itālija, Čehija, Spānija, Maybe, ja, kur tik Andrejs jau filmēts. ir atbildējis. Un tā, pareizā atbilde Čehijā. Tieši tā skaistajā Prāgā tika filmēts. Andrejs izraujās vadībā. Izraujās pa veselu tūkstošu. Pārliecinošā vadībā. Pārliecinošā vadībā. Bet ir liels prieks, ka pirmajā piesniega ir dāma Annija. Jā, Kā? tas ir jauki. Kāds ir grupas albums skaits līdz 25. gadam? Tas ir tā kā līdz šim gadam. Paldies, Mārta. Jā. 10, 9, 13, 11. Ka līdz šodien. Interesanti. 13 ir pareizā atbilde. Jā, šo albumu ieskaitot 13. Andrej. Andrejs turpina būt pārliecinošā vadībā par 1000 punktiem. Teiksim tā. Gandrīz, jā. Kā sauc dokumentālo filmu par grupu? Prāta vētra vēl viena diena. Prāta vētra 4 vēji. Prāta vētra vēl viena klusā daba. Prāta vētra starp krastiem. Prāta vētra čiekuri. Ja, tas no manas tālāk. Piektais atbildes variants. Jā. Un šo zinājuši daudz. Starp krastiem. Jā, starp krastiem patiešām. Jā. Andrejs turpina dominēt gandrīz pa 1000. Kāds bija pirmais grupas Prāta vētras singls? Ziema, jo tu nāc, paslēpes, lidmašīnas. Mēs runājam par tādu kā taustāmu singlu, jā? To mēs tūlīt redzēsim. Andrejs tūlīt pateiks priekšā. Tieši tā. Jā, grupas oficiālais bibliogrāfs un tāds faktu pārvaldītājs. Lidmašīnas. Lidmašīnas. Paga. Bet pareizā atbilde
Jo tu nāc. Aha, tā tad runa ir par audioālo singlu. Jā, Jo patiešām. lidmašīnas tapa par godu žetonu vakaram. Jā, tā bija taisnība. Jā. Tik un tā. Andrejs turpina dominēt pa 1000. Gandrīz. Tik un tā. Kāds ir grupas jaunākais singls? Kas ir grupas jaunākais dalībnieks, sakiet, lūdzu? Māri. Kāds bez kalendāra pirmajā dienā gribēja būt rokstārs, iepšu pagalmi. Grupas jaunākais singls. Svaigs. Nu, pagalmi varētu būt. Pagalma varētu būt. Un pirmajā dienā arī varētu būt. Arī varētu būt. Bet ir gribēja būt. Gribēja būt rokstārs. Gribēja būt rokstārs. Redzi, starp citu dalījās pirmajā dienā un gribēja būt rokstārs. Jā. Jā, starp citu no šodienas gribēja būt rokstārs, sāk skanēt visur. Un skatieties noteikti Kaspara videoklipu, ko mēs noteikti drīz arī izdarīsim. Jā, kas ir pieejams jau YouTube platformā. Pirmā singla, jo tagad pirmajā dienā ir otrais singls. Saprot? Jā, bet mēs jau kādu ilgāku brīdi neredzam, kurš ir vadībā. Jā. Un Bibliogrāfs. mēs esam mierīgi. Jā. Pozīcijas nemainās, Kārli seko. Annija ir iekļuvusi strīdniekā. Aplausām Annijai. Anija. Annija, bravo. Kādai bērnu filmai grupa Prāta vētra ir rakstījusi mūziku? Šreks, Trīs musketieri, Eža kažociņš, Raganas poga vai Lotte no izgudrotāju ciema. Sakiet, lūdzu, kādai bērnu filmai Prāta vētra ir rakstījusi mūziku? Un tā? Jā, maleči. Jā, Lotte no izgudrotāju ciema. Andrejs. Nepieklājīgi sāk atrauties. Jā. Tā kā pirmajā formulā pie fināla Kāds sākās... Prāta vētras 2021. gada grāmata? Prāta vētra radošajos ceļos, Prāta vētra 4 krastos, Prāta vētra meklēt vienam otru, Prāta vētra gads bez kalendāra, Prāta vētra ūdens. Prāta vētra zeme, Prāta vētra uguns, Un Prāta gaiss. vētra. Mums ir arī atbildējuši 34. Jā. Pilnīgi Vienam pareizi. otru. Jā, Prāta vētra meklēt vienam otru. Andrej Andrejs Malacis. ir pārliecinošā vadībā šobrīd un ir pēdējais jautājums palicis. Nu, skatīsimies, vai kas var mainīties. Pa pēdējo jautājumu dod 5000 punktus. 2025. gada tūri. Šis nu gan ir grūti. Pirmās dienas tūre, pirmdienas tūre, uzvaras tūre, brīvdienu tūre vai otrdienas tūre. Trešdienas tūre vai ceturtdienas tūre, brīvdienu tūre, pirmdienas tūre, Vai piekdienas tūri? jūnija tūre Vai paturis stūri? un tā. Pirmās dienas stūri ir pareizi atbildēt? Un Andrejs ir Trīs pirmajā laimīgi. Pirmajā vietā Andrejs, otrajā Kārlis un trešajā Sergejs. Sergejs. Aicinu zinošākos un veiklākos pie skatuves, lai saņemtu savas ļoti godam nopelnītās balvas. Mēs pat gribētu teikt uzskatu. Oi! Kādām dāvanām. Paldies! Dieniņi, jūs esat sākuši iet pareizo ceļu. Labdien visiem! Mēs gan visi netikām uz piedestālu, bet mēs izmantosim izdevību. Mēs ļoti labi zinām, ka jums ir savus padzēriens, bet mēs skatāmies uz labākajiem un mācāmies no jums un saskaņojām starp citu arī mūsu etiķeti ar jūsu uzvalkiem. Paldies! Un, kā teica mans brālis Vudijs, Apsveicam ar puķa lietošanas instrukciju, un šim līdz mēs dodam zaļā puķa lietošanas instrukciju. Mēs vispirms iedosim jums. Tev jau ir? Tā, es turu. Un Andrej, mainamies, jā. Paldies. Tev kā bibliogrāfam oficiālajiem, paldies. Kur ir tā jūsu biblioteka? Tā ir tagad mākoņos, viņi visi ir mākonī. Bet labi, ka tu esi tā kā tāds pārvaldnieks, tu to mākoni stum. Paldies. Paldies. Paldies liels. Paldies, pilnā sastāvā grupa Sunlights. Vīri, paldies. Arēnā vīriem ir koncerts rudenī. Lūdzu. Jā, visi pērkam biļetes, kolosāla grupa. Maleči, paldies. Un otro, trešo vietu vēl palūksim Trešā bija tomēr. Sergejam. Ja?
Redz, kur ir Sergejs? Sergejs, kur ir Sergejs. Jā. Vai Kārlis vai Sergejs? Tomēr Kārlis. Sen neesam tikušies. Sirsnīgi sveicienam. Aplaus! Jā. Un Sergej. Un trešās vietas ieguvējs. No sirds sveic. Kārļa brālēnam Tralmaka kungam sveiciens un, protams, turam īkšķis par Latvijas izlasi un daudz vārtiem pretinieku vārtos. Jā, super. Nu ko? Tā. Aha, un Sergeju arī sveicam sirsnīgi, jā? Jā. Paldies, Sergej, paldies. Paldies visiem, kur piedalījās Viktorīnā, taču ar to mūsu pārsteigums šodien nebeidzās, jo šodien grupa ne tikai ir nodevusi jums klausīties savu jaunāko albumu, bet arī piedāvā noskatīties jaunāko videoklipu dziesmai Gribēju būt rockstars. Tāpēc vēršam uzmanību uz ekrāniem, aiziet video. Aptumšojam telpu. Vakar notika mans teātris, un visas notis sabirušas pelnos. Tu vienīgā vēl stāvēji un turpināji skaļi plaudēt. Gaismas stari, sarkani un zani, tev piestāvēja skumjās. Nu stāvam mēs kā divi stāvi, ar afišām un ziņām, bērnišķīgi dumjās. Es